Attiecībā uz bērnu pusaudžu gan savstarpējo vardarbību arī pret pedagogiem nereti vērstu, tikko bija skaļš gadījums Ķekavā, kad pēc vienaudžu uzbrukuma pat nācās ārstēties slimnīcā. Jūs toreiz slavējāt Ķekavas reakciju, tur tik uzreiz veidot šī grupa sociālais darbinieks, pašvaldības policija, skolēns arī tik uz laiku nosūtīts mācīties mājās, bet noklausīsimies īsko panorāmas kolēģiem, kā pat Ķekava uz to reaģē. Rezultāti tam visam nav, tas viss ir formāli, jo skolēns atgriežas skolā, viņš turpina darīt to pašu. Ja skolēni redz, ka tas nekas par to nebūs, un viņi runā savā starpā, tātad mēs varam darīt visu. Sist skolotājiem kost, darīt jebko, neklausīt, trokšņot, jo man par to nekas nebūs. Sākumā gribētu jautāt, kādus risinājumus paši pedagogi redz šajā situācijā? Tātad pirmkārt tas, kas būtu visai sabiedrībai jāsadodās rokās tā vienkāršot sakost un jāiestājās reāli praksē dabā pret jau kādu vardarbību un skolām ir jābūt visdrošākajām. Mēs redzam, ka ir nepieciešama grozījuma vairākos normatīvajos aktos, divos likumos un vienos ministra kabineta noteikumos, respektīvi tātad palielināt vecāku reālo atbildību, ja, jo šobrīd vecākiem ir pienākums informēt, ja ir kāda apstākļa, ka viņa bērns var jāinformē, ja bērns var radīt kādam draudus veselībai, dzīvībai, bet kāds ir sots, tas nekur nav noteikts. Ja. Tad mēs redzam, ka jābūt ir direktoram kopā ar pašvaldības atbildīgiem ir jābūt iespēja uz laiku noteikt citu mācīšanās vietu nevienmēr ģimenē, jo ģimenes ir dažādas. Un arī šī soma pārbauda, kur ir interpretācijas par tiesību aktiem, ir jābūt vienotai izpratnē gan pedagogu vidū, gan policijas vidu, policijas ja drošības struktūrās par šo. Un mēs ļoti ceram, ka šie grozījumi būs un ka cilvēki arī mana valsts Ķekavas pašvaldības iniciatīva atbalstīs par šiem grozījumiem. Nu, par šo ir politiski jau diskutēts, ir arī bijuši iebildumi, piemēram, no tiesības sarga puses, vai jūs šobrīd redzat, ka tas, ko saka pedagogi, ir akceptējams vai tomēr ne? Vispirms, tiešā veidā es nevaru piekrist tādā konkrētā veidā, jo man jāsaka, ka mums, protams, ir jāraugās uz vardarbību. Šis viens gadījums parāda lielo bildi. Mums tiešām sabiedrībā ir ļoti augsts vardarbības līmenis un arī PISA pētījumā mēs redzam, ka skolā vardarbība ir 35,5% un tā nav droša vide bērniem, arī pedagogiem un kopumā šie savstarpējie gan skolēnu rēķinu kārtošana, gan bērni, skolotāji, bērni, tas nav pieņemams. Bet ir jāsaprot, ka bērni nāk no ļoti dažādām ģimenēm un mums jāsaprot, kas ir mērķis šiem grozījumiem. Un tas, kas šobrīd pie kā ministrija strādā, ir skaidri jāsaprot, ka ir trīs dažāda līmeņa šīs situācijas, kur viskrasākā ir tiešām ar dzīvības apdraudējumu un tas, ko mēs varētu skaitīt jau par tādiem kriminālu pārkāpumiem. Bet ir svarīgi saprast, ka skolai ir iedoti rīki, un tas, ko mēs redzam, bērns var mācīties atsevišķā klasē, atsevišķā laikā un arī attālināti. Jo jāsaprot, ka uz skolu nāk ne tikai labi bērni, un ne tikai saķemētu no labām ģimenēm, no dažādām ģimenēm. Mēs nevaram šos bērnus pamest vienus pašus, un tas, kas mums ir svarīgi, ka mēs kompleksi skatāmies uz šo problēmu. Ja mēs runājam par somu pārmeklēšanu, tad arī runājot ar juristiem, ir skaidrs, ka šī faktu interpretācija var būt ļoti dažāda. Un jau šobrīd var iekšējās kārtības noteikumos skaidri atrunāt, ka kurā vietā notiek mantu pārbaudi, ja tas ir nepieciešams ieejot skolā. Mēs redzam, daudz skolas ir uzstādījuši jau metāla detektorus. Par tas rīkiem. Veids, kā to dara. Jā, par rīkiem, ja mēs runājam, tas ir par... Attālināt tiesībsarga birojas paziņoja, attālināti nevar noteikt mācības Ķekavas pašvaldība ir gatava riskēt un tiesāties, viņi to ir noteikuši, nedrīkst noteikt. Atsevišķā klasē vienu dienu MK noteikumi, tepat nesen augustā pieņemtie, nosaka, ka vienu dienu tā var mācīties. Un te ir jautājums, kas ir svarīgāk? Skolēnu vairākuma, ja šī drošība un arī pedagogu, tehnisko darbinieku, mēs nesakam izslēgt no skolas, nē, bet institūcijas, pašvaldības un direktors lem, cik ilgi un kurā vietā, jo tiešām ne visi bērni var būt ģimenē. Un soma pārbauda, te ir tad tas, ko mēs lūdzam, skaidri, nepārprotami norādīt, tātad formulēt pantus, lai nav interpretācijas. Vieni saka, nē, tikai policistu klātbūtnē, cits saka, nē, jūs varat
bez. Un te ir visām pusēm jābūt vienādai izpratnē. Tā noteikti tā liekas, ir viena svarīga lieta, ja mēs runājam par šo sadarbības grupu, kura momentā tiek ieslēgta, jo atbalsts ir jādod kā bērnam, gan upurim, gan varmākam, gan skolotājam, gan tie, kas ir bijuši skatītāju lomā, jo cietuši tiešām ir visi. Un šobrīd pašvaldībā ir bāriņtiesa, ir sociālais darbinieks, ir policija. Bet Čakškundze, tas viss ir, bet jūs pati atzīstat, ka problēma ir liela, tad laikam nestrādā. Nu, termiņi ir jautājums ir, vai ņemot vērā, un tiešām man pieredze arī ar vardarbīgām situācijām ģimenēs, mēs redzam, ka ir pašvaldības, kur tas strādā, un ir pašvaldības, kur tas nestrādā pietiekami labi. Mums vēsturiski iespējams ir bijis tā, ka skola nav dalījusies ar šiem datiem, un mēs jau ieraugot problēmu, mums nav jāsagaida vienmēr situācija, kad bērns kļūst vardarbīgs jau. Mēs redzam, ka ir problēmas, un ir problēmas, kuras var risināt skolā, piesaistot papildus speciālistus. Tā es runāju gan par psihologiem, gan sociālajiem darbiniekiem. Vai jūs redzat iespēju risināt to, ko saka? Tā tad viņi var bērnam var notikt mācības atsevišķi citā laikā, citā klasē. Vienu mēs šobrīd tas, ko virzam. Kāds ir iespējas to nodrošināt no resursu vienu? Tas ir vienu dienu. Tiesība akts to ļauj darīt vienu dienu. Tur es piekrītu. Mēs šobrīd virzam ministru kabineta noteikumus, kur papildus tam, ka šobrīd ir atsevišķā klasē, var būt arī atsevišķā laikā un arī attālināts. Protams, ka tam pretī jāliek papildus resursi ar gan sociālo pedagogu, gan psihologu, bet mēs nevaram šo bērnu mums nav vairāku resursu, bet šobrīd mums katrs bērns ir svarīgs. Ko ģimene darīs? Es atvainojos, kur ir vecāku līdzatbildība? Bet mēs šobrīd runājam par ģimenēm. Ne visi bērni nāk no labām ģimenēm. Mēs runājam par risinājumiem SOS situācijās. Un šobrīd direktoram, ja piemēram nedod Dievs rītā, ir kārtējā vardarbība, kur kāda dzīvība veselība apdraud, nevar kompetentās atbildīgās institūcijas pateikt trīs dienas vai nedēļu, lūdzu, te ir strādā ar bērnu. Tā problēma jau mums šobrīd ir tajā. Mums ir profesijas, mēs zinām, gan skolotāji, gan mediķi, kas sastopās ar ļoti dažādām sabiedrības grupām. Un te mums ir jāsaprot, kad ir jādod atbildes gan pedagogiem, gan tiem bērniem, kas ir bijuši klātesoši, gan arī pašam bērnam, kurš netiek ar sevi galā. Jāsaprot un jāpanāk, ir daudz, kas es redzu, ka tā ir atsevišķa diskusija.